Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu pie OpenOffice.org datu bāzes Base, un, lai nostiprinātu iepriekš apgūtās zināšanas, vēlreiz mēģināsim veidot tabulas un arī apskatīsim relāciju, relācijas veidošanu starp šīm te tabulām. Es esmu jau atvēris OpenOffice.org izvēli un izvēlos šajā gadījumā datu bāzi un turpināšu darbu pie jau esošā faila datu bāze ODB, tādēļ izvēlos otro izvēli, Open an Existing Database, un šeit uzreiz redzams datu bāze ODB, un noklikšķinot finish, es šo te jau iepriekš aplūkoto datu bāzi šajā gadījumā atveru. Pārslēdzos atpakaļ uz tables, jeb tabulu sadaļu, un manā priekšā ir jābūt redzamai iepriekš veidotajai tabulai, kas saucās katalogs. Šajā brīdī es vēlos izveidot trīs jaunas tabulas, kā tas bija mums iepriekšējās nodarbībās, kur mēs mēģinājām iedomāties, no kādām tabulām sastāv, piemēram, draugiem LV portāls. Atceramies, ka šīs te trīs tabulas bija īpašnieks, kur bija informācija par īpašnieku, galerijas, kur bija informācija par galerijām, galeriju nosaukumi un to cilvēku numuriņi, kuriem šīs te galerijas pieder, kā arī bija vēl atsevišķa trešā tabula fotogrāfijas, kur attiecīgi tika norādīts katras fotogrāfijas nosaukums un arī šīs te galerijas cipars, kurā šī te fotogrāfija ietilpst. Mēģināsim veidot šīs te jaunās tabulas un saprast, kādas ir priekšrocības veidojot relācijas. Lai izveidotu jaunu tabulu, es daru tieši tāpat kā līdz šim, veicu dubult klikšķi uz Create Table in Design View. Un sāku aizpildīt informāciju. Šoreiz es pats ievadīšu identifikāciju, tādēļ es uzreiz jau pirmajam laukam dodu nosaukumu ID un izvēlos no saraksta, ka tas būs integer iepšu veselā skaitļa tips. Turklāt es uzreiz norādīšu, ka šis identifikācijas lauks turpinās uz priekšu pats skaitīt. Tātad auto value sadaļā izvēlos yes. Pārslēdzos uz nākamo un sadaļu un ierakstu vārds. Nākamais lauks būs e-pasts. Attiecīgi parole. Un galerija. Vārds. Attiecībā uz vārdu es vēlos, lai vārds tiktu ievadīts ne garāks par 25 simboliem, jo manuprāt ar to pilnībā pietiek. Tādēļ šeit es nomainīšu 50 pret 25. Attiecīgi. E-pastam es atstāšu 50, bet ja mēs iedomājamies, ka mēs projektētu kādu datu bāzi, pie kuras var pieslēgties ar e-pastiem un parolēm, tādā gadījumā, protams, e-pasts ir obligāti nepieciešams, un es izvēlos Entry Required un nomainu no No uz Yes. Tas nozīmē, ka obligāti būs nepieciešams aizpildīt e-pastu. Tieši tāpat arī parolei. Es izvēlos yes, tātad obligāti ir jāaizpild e-pasta šis te paroles lauks. Galerijai es izmantošu mazliet citu datu tipu, un tas būs yes, no, boolean. Šis datu tips ir interesants ar to, ka ir divi iespējamie varianti, vai nu yes, vai nu no. Ir iespēja arī šeit norādīt, vai nu šis ir obligāti nepieciešamais vai nav. Turklāt ir iespēja ieslēgt, lai automātiski aizpildās, vai nu yes, vai nu no.
Tas nozīmē, ka katru reizi vadot jaunu lietotāju, mums automātiski parādīsies šis te aizpildījums. Un, protams, es viņu varēšu arī nomainīt. Es šajā gadījumā izvēlēšos datu tipu. Datu tips ir boolean, bet es izvēlēšos aizpildījumu šo te atbildi yes. Kā jūs iepriekš pamanījāt, šeit datu bāze automātiski pievienoja atslēdziņu. Atslēdziņa tika automātiski pievienot, jo programma atpazina, ka es esmu ierakstījis ID, un līdz ar to šis būs noteikti atslēgas lauks. Un tomēr, ja tas nenotiek, tādā gadījumā atslēgu ir iespējams arī pašam definēt, un tas tiek darīts sekojoši. Pelas labais klikšķis uz izvēlētā lauka šeit kreisajā maliņā un ir no saraksta jāizvēlas primary key. Šajā gadījumā atslēga arī tiek parādīta un skaidrs, ka šis ir atslēgas lauks. Tieši tāpat arī ir iespējams noņemt, vēlreiz veicot klikšķi un mēs varam atslēdziņu noņemt. Aizvaru ciet šo te tabulu, tiek informēts par to, ka tabula nav saglabāta, protams, es veicu saglabāšanu, un tabulu šajā gadījumā es nosaukšu ar nosaukumu īpašnieks. Ok. Līdz ar to es esmu izveidojis jaunu tabulu īpašnieks, kuru es atvēršu tagad rediģēšanas informācijas ievadīšanas režīmā, jeb šo aizpildīšanas režīmā. Tātad veicu vienkārši dubultu klikšķi uz, uz šīs tabulas īpašnieks un attiecīgi manā priekšā ir redzama šāda informācija. Vārds. Pirmā īpašnieka vārds mums bija iepriekš Jānis un šī te lietotāja identifikācijas numurs bija 101. Šajā gadījumā to es arī ierakstīšu. Viņa e-pasta bija janis@janis.lv, parole 123, un šis ķeksis nozīmē yes, tātad galerija šim cilvēkam ir. Ievadīšu nākamo, 102, Anna, attiecīgi Annas e-pasta anna@anna.lv, parole 234, bet Annai galerija nav, tādēļ šo ķeksi es izņemu šajā gadījumā ārā, veicot divus klikšķus, un šajā gadījumā vairs ķekša nav. 103. Pēteris, un Pēteri epas bija pēteris@pēteris.lv, un viņa parole 345. Lūk, esmu aizpildījis šo tabulu, veicu saglabāšanu un aizveru tabulu ciet. Veidoju nākamo tabulu, tabulu par galerijām. Tātad klikšķi uz Create Table in Design View vai arī augšējā rīku joslā uz jaunas tabulas veidošanas pogas. Šajā gadījumā izvēlos trīstūrīti un New Table Design. Nesajauciet ar jaunas formas veidošanu. Arī jaunai tabulai ir nepieciešams identifikācijas lauks, nosaukums, un šajā gadījumā es pievienošu lauku ID īpašnieks. ID mums būs primārā atslēga, tādēļ pils labais klikšķis primary key. Turklāt izvēlēšos datu tipu integer. Un automātiski, lai tiek skaitīts šis ID lauks uz priekšu. Nosaukums, tekstuāla informācija līdz 50 vienībām. Savukārt ID īpašnieks arī integer tipa un obligāti nepieciešams aizpildīt. Šajā brīdī, kas mums ir jāsaprot? ID īpašnieks laukam ir jābūt
tieši tādam pašam datu tipam, lauku datu tipam, integer, kāds tas ir pašai tabulai īpašnieks ID laukam. Tieši tādēļ arī šāds saīsinājums, kas vieglāk ir saprotams. Nosaukumam nav būtiska nozīme, gluži vienkārši šajā brīdī ir vieglāk saprotams ID īpašnieks, ka tiek ņemts ID lauks no īpašnieks tabulas. Tā tas ir pieņemts apzīmēt, bet, protams, ir iespēja arī to darīt savādāk. Līdz ar to šim laukam ir jābūt tieši tādā pašā lauku tipā, kāds tas ir tabulā īpašnieks ID. Citiem vārdiem sakot, Jānim noteikti bija šis te skaitlis 101, tas nozīmē, ka arī šeit ir jābūt iespēja ierakstīt to pašu 101. Saglabāju šo te tabulu ar nosaukumu galerija. Ok. Un izveidoju jaunu tabulu un trešo pēdējo tabulu, un šajā tabulā arī būs ID lauks, būs nosaukuma lauks, un būs ID galerija lauks. Attiecīgi, ID mums ir integer tipa, ID ir arī auto value yes, nosaukums atstāsim arī 50, savukārt ID galerijai arī ir jāizvēlas integer, jo kā mēs iepriekš redzējām, galerijas tabulai ID lauks bija arī integer. Turklāt arī šo lauku es obligāti gribu, lai tiktu aizpildīts, jo tas mums šajā gadījumā nodrošinās to, ka nebūs iespēja izveidot ierakstu, kurā ir identifikācijas numurs, kurā ir nosaukums, bet nav minēts, kurā galerijā šī te fotogrāfija ietilpst. Taisiet šo te tabulu, veicu saglabāšanas procedūru un saglabāšu ar nosaukumu foto. Ok. Tātad esmu izveidojis trīs jaunas tabulas. Īpašnieks, kurā mums ir īpašnieki. Galerija, kurā ir galerijas, un foto, kurā ir informācija par fotogrāfijām. Tagad es aizpildīšu laukus tabulā galerija, un konkrēti, atbilstoši iepriekš minētajiem nosaukumiem, veidošu sekojošu informāciju. Hobby, tātad galerijas tabulā, ierakstu nosaukums hobiju, un hobiju galerija piederēja 101. Īpašniekam, tātad Jānim. Es arī piederēju 101. Īpašniekam. Ceļojumi arī piederēja 101. Īpašniekam. Savukārt vēl vieni ceļojumi piederēja 102. Īpašniekam. Pārvietoties starp tabulu var arī ar taustiņu palīdzību. Veicu saglabāšanu un aizveru šo te, aizverciet šo tabulu. Atveru fotogrāfijas un veikšu sekojošu informāciju. Nosaukums A ietilpst 0. Galerijā. Fotogrāfija ar nosaukumu B ietilpst arī 0. Galerijā. Fotogrāfija ar nosaukumu C ietilpst 3. Galerijā. Fotogrāfija ar nosaukumu D ietilpst 2. Savukārt fotogrāfija ar nosaukumu E ietilpst 2. Galerijā. Šajā gadījumā es esmu ietaupījis arī diezgan apjomīgi informācijas gūzmu, jo ja man šeit katrā vietā būtu jāraksta galerijas nosaukums, tādā gadījumā tik neliederīgi izmantots šis te apjoms datu bāzei, un attiecīgi datu bāze darbotos lēnāk, ilgāk būtu nepieciešams apstrādes, informācijas apstrāde un tam līdzīgas procedūras. Turklāt
Šādā veidā man nav nepieciešams vairs pierakstīt, kuram šī fotogrāfija pieder, kurš ir šīs fotogrāfijas īpašnieks, jo ir skaidrs, ka šī te fotogrāfija ietilpst šajā galerijā. Savukārt šī galerija, ja mēs aplūkojam galeriju datubāzē, mēs uzzinām, ka galerija 0 pieder 101. Īpašniekam. Līdz ar to dators pats jau spēja izskaitļot, kuram cilvēkam pieder kura fotogrāfiju. Un, lai šī te saite darbotos savā starpā, tik tiešām pilnvērtīgi, mums ir jāapskata relācijas, jeb relationships. Un to mēs varam atrast sadaļā tools relationships. Pievienosim tās galerijas, kuras esam, tās tabulas, kuras esam tikko veidojis, tas ir foto, add, galerija, add, īpašnieks, add. Aiztaisu šo logu ciet un izkārtoju pēc savu prātu šīs te trīs tabulas. Kas šajā gadījumā mums ir jāizdara, kā mums ir jāveic šī te relācija? ID īpašnieks ir saistīts ar šo te ID īpašnieks. Tieši šajā brīdī arī ir vislabāk redzama šī te šī saistība, un tāpēc šis te nosaukums mums bija tik aktuāls. Tātad ID īpašnieks ir redzams, ka saistīts ar šo te ID īpašnieks. Ko es šajā gadījumā daru? Ko es veicu? Tātad vēlreiz demonstrēju. Es uzklikšķinu uz pirmā, ko es gribu saistīt, un nospiežu peles kreiso taustiņu, turu to nospiestu un velku līdz tai galerijai, tam galerijas šajā gadījumā, tabulas galerija laukuma ID īpašnieks, kad izveidojās īsinājuma ikona un atlaižu peli. Šajā gadījumā tiek izveidota saite, turklāt saitei vienā galā ir viens un otrā galā n. Šajā gadījumā tas nozīmē, ka ir izveidota saite, kur ID ir viens konkrēts šis te skaitlis, savukārt galerijā ID īpašnieks var būt daudzi. Citiem vārdiem sakot, ja īpašnieks 101 šeit tabulā būs ierakstīts vienreiz, tad galerijas tabulā ID īpašnieks 101, varbūt vairākas reizes ierakstīts. Un tas ir diezgan loģiski, jo, piemēram, 101. ID bija Jānim, un Jānim bija trīs galerijas. Tātad Jānis šajā tabulā tika trīs reizes ierakstīts. Līdzīgi es rīkojos ar šiem te diviem, tātad savienoju ID galerija ar ID galerija. Un arī šeit ir tieši tas pats princips, tātad viens galerijas šis te skaitlis un vairākas reizes šis skaitlis var atkārtoties foto tabulā. Ja ir nepieciešams dzēst šo te relāciju, varbūt ir kāda kļūda, tad var uzklikšināt uz šīs te relācijas, peles labais klikšķis un delete. Nu, un attiecīgi var mēģināt vēlreiz vilkt, ja ir nepieciešams to izdarīt. Un šajā gadījumā ir jāsaprot, ka abiem diviem, vēlreiz atkārtoju, ka abiem diviem šiem te lauku tipiem ir jābūt vienādiem. Ja ir nepieciešams relācijas šo te saiti mainīt, tad ar peles labo taustiņu var izvēlēties edit, un šeit ir iespēja arī veikt nelielas izmaiņas, tā piemēram var mainīt šos te laukus, no kā uz ko tiek pārsūtīts, kā arī vēl dažas specifiskas darbības, kuras ir jāveic, ja tiek atjaunota šī te mainīt šī te informācija vai arī ietiek dzēsta informācija no šīm te abām saistītajām tabulām. Es šeit neko neveikšu nekādas izmaiņas, aizveru ciet un es tiek brīdināts par to, vai es vēlos saglabāt šo te informāciju. Jā, protams, yes. Un kāds šajā brīdī ir lielais ieguvums? Lielais ieguvums ir sekojošs. Ja es mēģināšu izdzēst tabulu galeriju, peles labais klikšķis delete, yes,
Tādā gadījumā es tiek brīdināts, ka es nedrīkstu, nevaru šo te tabulu dzēst ārā, jo šī te tabula gluži vienkārši ir saistīta ar citām tabulām. Un šajā gadījumā, ja es izdzēstu tabulu galeriju, tādā gadījumā tikt izjaust šī te struktūra, un tabula savā starpā vairs nebūtu saistīts, un patiesībā datu bāze iespējams tiktu neatgriezeniski sabojāta. Tad relācija mums nodrošina to, ka šī te saistītā informācija ir visu laiku savā starpā integrēta viena tabula ar otru, un līdz ar to mums ir mazāk iespēja sabojāt datu bāzi, datu bāzes datni, un veikt kaut kādas struktūrālas izmaiņas, kuras mums pēc tam var diezgan būtiski sabojāt arī pašu šo te darbu. Turklāt ieguvumi būs redzami arī vēl tālākajās nodarbībās, kad mēs veiksim formu veidošanu, atskaišu veidošanu, jo ar relācijas palīdzību mēs varam arī mazliet atvieglot savu šo te darbu datu bāzē. Paldies!